Re! Viss ēters ir te! Ik gadu Latvijā no insulta mirst ap 2000 cilvēku. Insults ir arī visbiežākā slimība, kas izraisa invaliditāti. Riskam visvairāk pakļauti seniori, taču 14% gadījumu slimību piedzīvo cilvēku vecumā līdz 65 gadiem. Zinot, kā to pazīt, ir iespējams novērst ļaunāko. Par slimības simptomiem un to pazīšanu stāsta Dāvids Freidenfelds. Miokarda infarkts un insults ir viena no izplatītākajiem nāves cēloņiem Latvijā. Simptomi ir vienas ķermeņa puses vājums. Piemēram, smaids nav simetrisks, rokas nevar noturēt vienādā līmenī. Cilvēks var izjust pēkšņas sāpes, elpas trūkumu, galvas reiboni. Simptomi var būt dažādi un dažādās kombinācijās. Tie simptomi ir saistīti ar to, ka mūsu smadzeņa kāda daļa vairs nefunkcionē. Ja insults notiek tajos centros, kuri ir atbildīgi par kustību koordināciju, tad iestājas pēkšņas reibonis, izteikti koordinācijas traucējumi. Un parasti tas ir kopā ar sliktu dūšu, vemšanu, neskaidru redzi, redzes lauka ierobežojumu vai pat redzes dubultošanos. Ātrākais veids, kā noteikt, vai cilvēks iespējams piedzīvo insultu, ir veikt testu ar nosaukumu ātri. Lūdz cilvēkam atsmaidīt. Novērtē, vai seja ir simetriska un vai mēģinot smaidīt, viena sejas puse nenoslīd. Pārbaud, vai cilvēks spēj vienlaiks pacelt un noturēt abas rokas. Pārliecinies, vai cilvēks spēj runāt un atkārtot vienkāršu teikumu. Ja nevar veikt kaut vienu no šīm darbībām, nekavējoties jāsauc neatliekamā medicīniskā palīdzība. Šādos gadījumos katra minūte ir svarīga, jo ātrāk cilvēks nonāks slimnīcā, jo lielāka iespēja viņam izdzīvot. Insultam tāda efektīva pirmā palīdzība. Diemžēl nav iespējama ārpus slimnīcas. Jo ātrāk šo trombu šķīdināšanu veids, jo labāks rezultāts. Nekādā gadījumā nevajag gaidīt, kamēr varbūt paliks labāk vai varbūt būs iespēja griezties pie ģimenes ārsta, jo šī gaidīšana var maksāt dzīvību. Slimību profilakses un kontrolas centrs veids aptauja par cilvēku zināšanām par insultu. Te jau visi zina, kas ir insults, taču vien retais jūtas pārliecināts par savām spējām kādam ar simptomiem palīdzēt. 21% aptaujāto atzinis, ka nepamanītu insulta simptomus. 3% teica, ka paši spētu steigties palīgā, jo ir zināšanas, tad visticamāk iespējams, ka tie bija varbūt mediķi. Insultu var novērst, apzinoties riskus. Te jau visos gadījumos cilvēkiem bijušas problēmas ar augstu asinsspiedienu. Ja šie riska faktori tiek kontrolēti, ja dzīvesveids ir saprāta robežās veselīgs, tad uzskat, ka līdz pat 80% insultu var novērst. Tas ir ļoti, ļoti daudz. Tas ir vairāk nekā jebkurai citai slimībai. Katru dienu no insulta Latvijā mirst 4 līdz 5 cilvēki, uzsver neiroloģe. Cilvēkiem vecumā pēc 40 gadiem īpaši jāpievērš uzmanību savai veselībai, jo profilaktiski pasākumi un veselīgs dzīvesveids būtiski samazina insulta risku. Par šo tematu atklāta kampaņa Laiks ir dzīvība. Plašāka informācija meklējama slimību profilakses un kontrolas centra mājaslapā. Dāvids Frenefelds, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.